Zvērot uzticību Latvijai, zemesardzes 25. Kainieku bataljonu saimē nu pat pievienojās vēl 15 jaunie zemesargi no Cesvaines, Lubānas, Gulbenes un Madonas novadiem. Tostarp arī gulbenieti Inita Savicka, kuras ikdienas darbs saistās ar žurnālistiku. Diena ir unikāla, kā redzat līst lietas, bet laikam tas ir tāds, kā jau minēja zvērestu laikā. Tas laikam jau ir tas pirmais pārbaudījums, ka jābūt gatavam uz visu. Ir vēlme pilnveidoties, un es domāju, tas ir tā paša attīstībai, paša izaugsmei. Tas ir tas, kāpēc es arī esmu šeit. Vai es varu sevi saukt par patriotu? Ja jau es esmu šeit, tad noteikti, ka jā. Savukārt Maraks Cālers savu aicinājumu pievienoties zemesardzei skaidro ar karavīra gēnu jau vairākās paaudzēs. Mani senči bijuši Latvijas armijas karavīri ļoti daudzi, diemžēl. Nu, tad es arī izlēmu arī pieteikties tādēļ arī daļēji un iestāties armijā. Zvēresta došana svinīgā ceremonija allaž notiek kādā zīmīgā vietā. Šoreiz tam izvēlētas Ošupes pagasta Liepsalas, vieta, kur dzimis pirmais latviešu bruņoto spēku komandieris pulkvedis Oskars Kalpaks. Pirmo reizi Liepsalās visā pastāvēšanas laikā ir svinīgais zvērests. Šī būs tradīcija, kad mēs brauksim un nodosim zvērests. Par jauniešiem viņi ir ļoti motivēti. Mēs to nesen izrunājāmies ar viņiem tā mazliet formāli. Viņi ļoti motivēti ir un gatavi sevi ziedot brīvo laiku un nākt uz mācībām un sevi iesaistīt valsts aizsardzībā. Pēc zvēresta jaunie zemesargi uzsāks pamatapmācības kursu, ko iespējams apgūt vairākās nedēļas nogalēs vai intensīvā pamatapmācības nometnē, kas šogad zemesardzes 2. Vidzemes brigādē notiks no 3. Līdz 23. Augustam. Kad zemesargs atnāk šeit, arī šodien mēs redzējām, kad jaunieši varbūt viņo sejās var redzēt nelīdz galam pārliecību pa sevīm, pa savām spējām, spēkiem. Bet izejot kaut kādu apmācības posmu, jau pamatapmācības nometnes beigās, mēs redzam pavisam citas sejas. Pirmkārt, tur ir mazliet lepnums par to, ka viņš ir spējīgs, tik galā ar grūtībām. Viņš sajūt savu pašpārliecību un viņš saprot, ka teiksim, tā savu vērtību un arī turpmākai dzīvei, jebkurai. Vai tā ir militārā joma vai civilā, jebkurā gadījumā tas ir pirmkārt šis rūdījums un, protams, arī, zināšanas to, ko viņš iegūst. Patriotismu, to, ko viņiem ir ielikusi ģimene, ko viņiem ir ielikusi skola, mums, armijai, armijas cilvēkiem, šīs vērtības ir jāpaceļ visaugstākajā pakāpē, un mēs gatavi to ar viņiem kopā darīt. Jāpiebilst, ka 25. Kainieku bataljons ir viens no 5 otrās Vidzemes brigādes bataljoniem. Tajā dien vairāk nekā 500 zemesargu un karavīru. Šogad bataljona sastāvā tiek veidota profesionālā dienesta kaujas atbalsta rota, kas tiks izvietota Stāmerienā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.